kalendārā vasara sākusies, un varam nedaudz arī par to rudeni parunāt, jo dziedātājiem Jānim Stimblim ir rudenī gaidāms jauns albums, un no pat no topošā albuma izdots jauns singls, kam ir nosaukums Viegli nāk, viegli iet. Ko par to arī mēs aprunāsimies, Jānis Stībals kopā ar dziedātāju Anna Mariju, arī diviem ģitāristiem, ar Jāni Kalniņu un Gintis Smuko ir pie mums viesos. Labrīt. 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 Vai, Jāni, tas, ka ir iestājusies kalendārā vasara, tas dod tādu nu, jaunu grūdienu radošajās izpausmēs? Absolūti. Es esmu vasaras cilvēks, man ļoti patīk, un es zinu, ka man kolēģiem arī patīk, Anna Marija, ka mēs varam beidzot iet laukā. Saulīt spīd un silts vasara, tas ir sapnis. Radošiņ tā viegli nāk, viegli iet vasarā, vai ne? Tā ir. Diena. Tāds nosaukums Jā. Arī jaunākajai dziesmai. Pastāst nedaudz vairāk par to tēmu, par to vēsti. Jā, man ir ļoti labs piemērs. Kaspars stāstīja pirms mums bija studijā, un mēs klausījāmies no malas, cik interesanti, un tā viennozīmīgi nav lieta, kas viegli nāk un viegli iet. Man liekas, šī uzvara nāca tik grūti un gadiem ilgi, bet ir lietas dzīvē, kuras atnāk ļoti ātri un ļoti ātri aiziet. Un tur ir vairākas tēmas, dies no tur gan kaut kāda pēkšņā nauda, kur atnāk, es nezinu, kaut kādas autortiesības ienāk. Un liekas, oh, man ir nauda, un tu saproti pēc pāris dienām, ka viņas vairs nav. Un, tāda. Nu, un šīs tēmas ir apspēlētas dziesmā, un šoreiz varbūt tas ir tāds pat neliels ironisks smaids pašiem pa sevi, jo mums taču patīk tās vieglās lietas, vai ne? Skaidrs, ka patīk, kad nav pārāk pie pēc tam, kad viegli aiziet, tad ir ai! Jā, bet diemžēl, nu kā rāda, pieredze dzīvē, kad paliektu, uz palikšanu ir tas, kas tomēr nāk ar tādu sūru darbu un ar laiku. Jā, starp citu, cik daudz darba ieguldīts klipā varbūt tāds, arī tā viegli nāca viss. Jā, nu, kā jau es teicu, tagad ir laikam modē vai trendā, kā to mēs varētu teikt, taisīt mūzikas video ar mākslīgā intelekta palīdzību. Un šis video ir tapis jau kādas apmēram divas nedēļas apakaļ, bet viņš bija salīdzinoši ātrs šis process. Šoreiz gan mūzikas klipa veidotāji ir paši no Izraels, un es tikai sarakstīju, visu iztulkoju, pastāstīju, kādas emocijas es tur gribu redzēt, un pārējo visu izdarīja veidotāji un mākslīgais intelekts. Un tad mēs ar kolēģiem domājām, ārprāts, galvenais, lai viņš neņem mums nost kaut kādu maizi. Starp cik, ir diskusija, liela diskusija par to, vai mākslīgais intelekts var radīt patiešām tādu pasaules klases numuru viens hitu, kas visās hitu parādēs izkonkurēs dzīves cilvēku. Jā. Kā jūs domājat? Man elektroniskā mūzikā, Jānis, par cik viņi nedzird, varbūt kāds, viņš saka, ka varētu būt. Es paklausījos to platformu, kas saucās Buzi, kur jau, ja nemaldos, ir 14 miljoni radītas mākslīgā intelekta kompozīcijas. Un es jums pateikšu, nu var just, ka nav viņās dvēseles. Manuprāt, mēs saglabājam vienu lietu, kas ir pirmkārt, mēs spēlējam dzīvajā, un tā ir dzīvā uzstāšanās, un to neviens mākslīgais intelekts neizdarīs. Nekad. Jā. Nu ko, dzīvā uzstāšanās arī šajā rītā, vai ne? No jums. Lai skan. Ziet, viegli nāk, viegli iet. Tas, kas dzīvē viegli nāk, tikpat viegli projām bija. Tikai pāris lietas paliek vēl, tad, kad rozes nozīm. Jā, vai kai būs svaigs no tulks, pazūdīsim trampus. Viegli nāca tagad, viegli iet, tā tas dzīvē notiek. Viegli nāk, viegli iet, tā ir vieglāk mazliet. Tikai sevi tu mani, tam ir nākums plāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Viegli nāk, viegli iet, dzīvo vieglāk mazliet. Tikai sevi tu mani, tam ir nākums plāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Nauda, kurā viegli nāk, neļauj dzīvot taupīgāk.
un varbūt kā tā pavisam drīz pazudīs bez pēdām. Mīlestība dažreiz nāk, mīlestība dažreiz nāk, un tādā tur projām ir. Tikai nepārdzīvo pārāk daudz, iztiksim bez pēdām. Jo viegli nāk, viegli iet, tā ir vieta mazliet. Tikai sevi tu mani, tavi nav ar spāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Dzīvo vieta mazliet. Tikai sevi tu mani, tavi nav ar spāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli iet. Viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli iet. Tas, kas dzīvē viegli nāk, tas, kas dzīvē viegli nāk, tikpat viegli projām ir, tikpat viegli projām ir. Tikai pāris lietas paliek vēl, tad, kad rozes nozīm. Viegli nāk, viegli iet, viegli nāk, viegli iet, tā ir vietāk mazliet. Tikai sevi tu mani, tavi nāk līdz plāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Dzīvo vietāk mazliet. Tikai sevi tu mani, tavi nāk līdz plāni. Viegli nāk, viegli iet, viegli tā. Viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli iet. Viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli nāk, viegli iet. Pa-pa-pa-ba-da-pa-pa. Pa-pa-pa-ba-da-pa-pa. Ta-ra-ta-ta-ta-ra-ta. Ta-ra-ta-ra-pa-pa-pa. Tikai pāris lietas paliek vēl, tad, kad rozes nozīm. Viegli nāk, viegli iet, Jānis Stībels un viņa muzikālie draugi šorīt no mums.